Re, viss ēters ir te! Pilnīgas skaidrības par nākamo valdību aizvien nav. Apvienotā saraksta pārstāvi šodien pēc 4 stundu ilgām sarunām ar jauno vienotību paziņojuši, ka neatbalsta jaunas vides, klimata un enerģijas ministrijas veidošanu. Savukārt premjeris Krišjāns Kariņš stingri uzsver, tikai tad, ja būs vienošanās par ministrijas izveidi, būs arī jaunā valdība. Ziņo Madara Līcīte. Jaunās vienotības un apvienotās sarakstu pārstāvi vienojušies par visu sadarbības memorandu tekstu, izņemot vienu punktu. Jaunas ministrijas veidošana, kas taptu nodalot vides un enerģētikas jautājumus no vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas un ekonomikas ministrijas. Vai mēs, izveidojot jaunu ministriju krīzes apstākļos, vai mēs sasniedzam tos mērķus, vai tomēr tā vienkārši paliek kā jauna institūcija bez šo mērķu realizācijas. Jo arī klimats dzīvo pēdiņās, dzīvo gan zemkopības ministrijā, gan satiksmes ministrijā, arī citās ministrijās, kas nav šī ekonomiskā bloka ministrijas. Kariņš uzskata tieši otrādi. Ministrija būtu atbildīga par enerģētisko neatkarību, atrodot veidu, kā ne tikai nodrošināt enerģētisko neatkarību no Krievijas, bet attīstīt arī ražošanas jaudas nākotnē, lai mājsaimniecībām būtu jāmaksā pēc iespējas lētāk par energoresursiem. Būs vienošanās, būs koalīcija, būs nākamā valdība. Nevarēsim panākt vienošanās, tad šī koalīcija un šī valdība tad arī nevarētu tapt. Jaunā vienotība arī rosina bērnu jautājumu risināšanu turpmāk uzticēt Labklājības ministrijai, nodarbinātības jomā kā atbildīgo noteikt ekonomikas ministriju, bet digitalizācijas jautājumu pārvaldību nodot reģionālās attīstības ministrijai. Vai mēs gribam stagnēt un teikt, nekas valstī nav jamaina, Dievs pa sargu, vai mēs esam drosmīgi un sakam, lai sasniegt jaunus mērķus, uzdrīkstēsimies arī kaut ko mainīt. Tas nebūtu prātīgi, vienkārši būvēt uz jaunām pārvaldes vai pat daļai birokrātiskām struktūrām uz čauli. Šo pēcpusdienu visām trijām topošajām koalīcijas partijām bija arī tikšanās ar valsts prezidentu, lai pārunātu valdības veidošanas procesu. Prezidents uzsver, pienācis laiks modernizēt mūsu pārvaldes struktūru. Piemēram, digitalizācija, kā piemēram, enerģētika, kur nav līdz šim īsti atbildīgas politiskas amatpersonas. Un tādēļ šim modelim ir jābūt tādam, ka valdība tiek veidota atkarībā no attiecīgās valdības koalīcijas partneru prioritātēm. Kad varētu tapt jaunā valdība, joprojām zināms nav. Kariņš uzsver, ka skaidrība par nākamās valdības modeli būšot pirmdien pēc tikšanās ar valsts prezidentu. Madara Līcīte, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.